saistībā ar karalienes Elizabetes otrās aiziešanu taisaulē, es, Edmunds Gulbis, padalīšos ar savām atmiņām pa karalienes lekciju. Toreiz es biju vienā telpā ar karalieni un mēs abi kopā klausījāmies lekciju. Protams, es tur sēdēju tai zālē samārā tālu aizmugurē. Tātad karalienes Elizabetes pats pēdējais ārvalstu ceļojums notika 2015. Gadā. Toreiz viņa devās uz Vāciju un dažādu pilsētu vidū apmeklēja arī Berlīni. Un Berlīnē notika karalienes lekcija. Un šī lekcija notika vislielākajā kā manas universitātes lekciju zālē. Pirms tam es nebiju neko dzirdējis par to, ka kopš 97. Gada katru gadu manā universitātē notiek kaut kāda karalienes lekcija, nekad tur arī nebija gājis, un viena draudzene man ieteica pieteikties tai lekcijai, jo viņa teica, ka šogad būšot karaliene, viņa brauks tur ciemos un nākšot pie mums universitātē. Un pat cik mēs esam studenti, tad mēs varam pieteikties tai lekcijai. Un, es domāju, ka tāda karaliene jau man universitātē katru dienu neparādas. Un ja jau draudzene tā iesaka un saka, ka būšot tas kaut kas īpašs, tad es pieteikšos. Un tie gribētāji bija vairāk nekā vietas tai lielajā zālē. Un attiecīgi tur bija tāda izloze. Un tā draudzene, kura man ieteica turieniet, pati pat netika tai zālē kopā ar karalieni, bet es tiku, man paveicās tai loterijā. Tiem, kam loterijā nepaveicās, bija iespēja kādā citā zālē caur video pārraidi vērot to visu lietu, bet tā draudzene turpat neaizkāja, jo viņa teica, kāda jēga man tur kaut kur citā zālē sēdēt un skatīties to visu caur video pārraidi, tad jau es to varu arī no mājām darīt. Tur bija prasīts, lai zolīde saģērbis, kā jau uz tādiem svinīgiem pasākumiem, un es tam, protams, arī sekoju, devos tur. Tur bija daudz visādas drošības pārbaudes, kas tur skatījās, vai tu tur kaut kādas sprākstvielas nenes iekšā, vai ieročus, vai kaut ko tādu. Jā, bet tas viss man nebija problēma. Un es reāli biju gaidījis, ka viņa tur pati uzstāsies un baigi kaut ko stāstīs, kā vajag darīt, kā nevajag darīt. Stāstīs tur kaut ko pa savām dzīves atmiņām un tādā garā. Bet tur tā nebija. Tā karaliene vienkārši to lekciju klausījās un kaut kāds cits Džeks tur to pasniedz to lekciju un baigi garlaicīgā viņa bija. Viņš tur runāja pa kaut kādiem britu karaliskajiem suņiem, kas man, pilnīgi neinteresēja. To pašu karalieni, vismaz no tās aizmugurējās vietas, kur es biju, arī tā tikai ar grūtībām varēja saredzēt. Un tur mums arī piekodināja, ka karaliene nāk iekšā tai zālē, vai piecelties un aplaudēt, bet tur bija pārpratums, jo tad tur vienā brīdī tā Merkela nāca iekšā, bet tā jau nebija karaliene. Bet, tā mēs kaut kā nesapratām, kas notiek, ir cevišķi tie, kas tur tālāk sēdēja, domāju, karaliene nāk un sāk aplaudēt, un Merkel tā, kā visiem te patīk, kā es daru, un tā. Un tad mums šitā lieta bija pa vairākām reizēm jādara, jo tā karaliene tur tikai vēlāk nāca, un pirms tam tur citi ļaudis ieradās. Faktiski tā lekcija bija ļoti garlaicīga. Es nevarēju sagaidīt, kā viņa beigsies, un tur visur, kur bija dažādas apsardzes, un tur nevarēju tā kā citās lekcijās vienkārši jau ātrāk aiziet prom. Visā visumā tā karalienes lekcija manā redzējumā bija liela vilšanās, ne tur uzstājās karaliene ar runu, ne tā pati lekcija bija interesanta, es biju sagaidījis kaut ko citu, es domāju, ka viņi tur baigi stāstīs pa visādām lietām, bet reāli viņi tur vienkārši sēdēja un neko nedarīja, mazliet tikai klausījās to lekciju. Viņu no
zāles otra gala saredzēt arī nebija tāds milzīgs efekts, bet nu no otras puses, ja es to laiku būtu pavadījis kopmītnēs spēlējot datorspēles, tad diez vai tur būtu bijis lielāks efekts. Paldies, ka skatījāties!